lasīju, ka Indijā tu biji kvēpināta, kupināta. Balī. Tas bija Balī. Tas bija Balī, jā. Tas bija Balī. Kvēpināts. Ah, Balī, tas nebija Indijā. Tas bija Balī. Tas bija Balī. Nu, tas bija tas, tas jau zinu, par ko tu runā. Tas varbūt bija tas, varbūt tas bija tas, kur nevis uz atpakaļ, bet uz priekšu. Bet tad viņš gribēja minēt nākamo ceļojumu. Indija nākamā, nākamās vieta Balī. Jā, tas par to kvēpināšanu, ja tu runā, tad tas bija Balī. Tas bija Balī. Tas bija Balī, jā, vietējais Balī un Džavas rituāls. Jā. Tas ir saistībā, es vienkārši, es tāpat gribēju uzdot par to jautājumu. Tas ir saistībā ar otro čakru. Nē, es neko, es neesmu čakru cilvēks, man prases tev nevarēšu. Laikam, lai okay. skatītājs saprast, par ko mēs runājam, Inga, tu biji, kā tu sauc, kūpināta vai kvēpināta? Kā tu tā saucās vagīnas dūmošana. Vagīnas dūmošana, lūk. Kūpināta. Kūpināta dūmošana, kvēpināšana, kūpināšana. Ai, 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 jā, man zreiz galā rubeņists. Ok. Jā, man vispār garšo kūpinātās lietas. Jā, man arī. Labi. Ai, šādi. Tā, labi. Man vajadzēs kādu laiku, lai es atēdu no tā sārtuma, kas ir iemeties manos vairums. Kāpēc? Vai ne? Vagīnas. Es biju valīju uz vagīnas kūpināšanu. Labi, tātad, pagaidu vēlreiz. Kvēpināšana? Nē, dūmošana. Dūmošana. Ko tas, jā, ko tas, ko tas dara? Ko tas... Labi, es, īsti, es saprotu, jau tagad es, ir tā kūpinātā visu strādā. No tā kūpinātā, nevis kvēpināšana. Tas patiesībā ir, nu, teiksim, ja, latvieši, ja latviešiem ir tādi tipiski pirts rituāli, ko visi saprot, kam, nezinu, vīrieši un sievietes ir cauri, tad Balī un sanās Džavas sievietes, viņām bija savi līdzīgi pirts rituāli, kuras tevi ietvēra beigās arī šo te procedūru, kas ir vagīnas dūmošas. Pagad, bet tas tad tevi izklāt. Jā. Tu redzi, kā ar sakās svītiņas, bet tā nav. Es saprotu, tas ir kā pirtiņā. Nē, nē. Nē, arī nē. Nē. Tas ir, tas, nu, tu jā, nē. Ugunskuriņš un čik dūmiņ, tā? Nē, arī nē. Tie ir, vispirms es biju dažādās masāžās. Es daudz skaistāk. Masāžās un žiedu vannās un krubjos. Tieši tā, tā es to iedomājos. Un tad tev ieģērb tādā skaistā kimono. Jā. Apsēdinu uz tāda troņa krēsla, jā. Kurš ir tāds, nu tā kā ne pilns, bet viņš ir, nu tā kā pusīts, nu tāds, pārliek visu pāri un tad meitenes apakšā vīraks, tas ir vīraks, kas tur nu redz, cik skaisti. Un tad tev paliek apakšā zem tā troņa to vīraku un tu sēd ar to tādu to kleitu, nu tā kā man, un tad tas vīraks vienkārši, nu viņš neiet tā kā tikai uz vagīnu, nu, bet viņš tev viss no apakšas un tu tu pa visām tām vietām, kur tad saudam uzkrās, tad tie dūmi nāk un viņas tur plīviņu tā, un tā ir tāda... Skaisti tas tā, tas nav, tas par visu. Jā, daudz svarā nekā man tas galvā, bet, ja, dzīvam, nu, kūpināšanas reiz.